Re! Viss ēters ir te! Brīvdienās Latvijā plosījās gan vētra, gan putenis, kas daudz vietu atsācies no jauna. Vienlaikus vairāku Kurzemes upju krastos ir sākušies plūdi. Savukārt jūras krastā notikuši krasta nobrukumi. Jā, un vairāk par visiem šiem stihiskajiem laikapstākļiem uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Baisi! Baisi notikumi, es pat nezinu, dažādās frontēs, ūdenī, gaisā, kokos, uz ceļiem. Janvārī vispār rāmu dienu tā pamaz ir bijis. Es nezinu, ir kaut kāds skaidrojums, kāpēc tā? No vienas puses atbilde ir ļoti vienkārša, no otras puses, protams, atkal sarežģīta, jo ciklona trajektorijas visu mēnesi ir bijušas gandrīz identiskas, un ja parasti pie mums cikloni nāk no Atlantijas okeāna un tad virzās uz Krieviju, šoreiz, nu, varētu teikt, tā nedaudz izmet līkumu caur Skandināviju, līdz ar to pie mums ļoti īslaicīgi nāk siltums un tad atkal augstums, ļoti kontrastainas temperatūras gaisa masām, kas izraisa līdz ar to arī daudz nokrišņus, brāzmainus vējus. Un tās izpausmes ir bijušas tā kā arī šajās brīvdienās Vidzemē, Latgalē ļoti spēcīgas sniegputenes. Latvijā gan nebija tādu gadījumu, bet Igaunijā sestdienas, naktī no sestdienas uz svētdienu bija pat tāds putenis, ka uz lielceļiem automašīnas ieputināja, nu, gluži kā ārzemēs, kad vairs nevar tālāk tikt. Latvijā nebija tik traki, bet braukšanas apstākļi, protams, ļoti sarežģīti. Savukārt Kurzemē, kur temperatūra tomēr nedaudz augstāka, uzsniga, strauji nokusi, turklāt pamatīgi lija. Sestdienas naktī tur temperatūra paspēja sasniegt plus 6 grādus pēc puteņu, un tad arī sākās plūdi. Un Durbē un Užavā mēs, es ceru, varēsim tulīt apskatīties kadrus vakar no Durbes, netālu no Cīravas. Ūdens līmenis ir sasniedzis augstāku atzīmi vismaz pēdējo 10 gadu laikā. Užavā pat izskatās tas Nu, tik augsts ūdens līmenis nav bijis vairāk nekā 10 gadus, līdz ar to spēkā oranžais brīdinājums, kas nu, jau ir neierastāk, jo tās vairs nav tikai palieņu aplūšanas. Tie ir plašāki reģioni, kas aplūst, bet par laimi šo upju krasti nav ļoti apdzīvoti. Piemēram, Durbes krastos ir Cīrava, tur apdzīvotas vietas centrā ir tāds parciņš, kas ir jau trešo reizi šajā ziemā zem ūdens. Un Kurzemes upēm nav raksturīgi tādi lieli pavasara pali, jo tur ziemās parasti neveidojas bieza sniega kārta, kā Vidzemē, kad kūst pavasarī un tad viss upes iziet no krastiem. Tur biežāk no tādām ilgstošām lietavām ūdens līmenis strauji ceļas, un šī ziema ir ļoti neparasta, jo ir daudz nokrišņu, un janvāris tagad arī noslēdzas ar nokrišņu daudzumu Kurzemē un Vidzemē vietām tuvu divkārt lielāku, nekā tam vajadzētu būt. Vidējā temperatūra augstāka nekā klimatiskā norma, minus 3 grādi janvāra klimatiskās normas temperatūra. Šis mēnesis ir bijis ap minus 1 grādu, bet kas būtiski tās lielās svārstības. Janvāra temperatūras amplitūda ir no nepilniem plus 8 grādiem Rucavā līdz mīnus 23 grādiem Zosēnos. Nu, jāteic, ka janvārim gan tie mīnus 23 grādi nav tāds ļoti cienīgs sals. Tomēr prasītos tuvāk mīnus 30, lai to varētu nosaukt par tādu kārtīgu janvāru. Nu, arī attiecīgi redzam, ka vidējā temperatūra ir augstāka. Un šobrīd ir diezgan liela pārliecība, var teikt, ka decembris būs šīs ziemas augstākais mēnesis, jo janvārs ir bijis krietni siltāks un izskatās, ka februārī arī iesim vairāk uz pavasara pusi. Jā, starp citu, kādu iezīmē kopumā februāri tās prognozes un modeļi, ko mēs varam sagaidīt? Nu, ja līdz šim ciklona trajektorijas, kā jau teicu, bija vairāk no Skandināvijas uz dienvidiem uz Baltiju, pēc šīs trajektorijas, starp citu, arī Balkāni, Turcija, Grieķija ciet iepriekšējā nedēļā, kad augstās gaismas īslaicīgi sasniedz arī tālus dienvidus, tad tomēr šobrīd parādās signāli un pazīmes, ka turpmāk februārī ciklona trajektorija mainīsies un tā būs ierastā. No Atlantijas okeāna pār Baltijai uz Krieviju uz Arktiku. Līdz ar to ir cerības, ka vētras nebūs tik stipras, lai gan vējš joprojām būs brāzmainis, laiks nepastāvīgs, jo tomēr cikloni, bet tie siltuma periodi būs siltāki. Un ja šī nedēļa vēl būs ar tādu darba nedēļu ar stabilu noturīgu salu, tad pēc tam turpmāk temperatūra biežāk kāps virs nulles. Un februāra otrajā nedēļā es domāju, ka varētu jau prognozēs parādīties kaut kas tuvu plus 10 grādiem. Negluži varbūt plus 10 grādu atzīme, bet 7, 8, varbūt 9 grādi, Kurzemē diezgan droši. Bet šī darba nedēļa tiešām ļoti ziemīga, februārim atbilstoši, cienīga. Februārs sāksies tiešām cienīgi, jo trešdienas, ceturtdienas un piektdienas rītā Vidzemē un Latgalē temperatūra nozlidēs līdz
minus 10, minus 15 grādiem, vietām varbūt pat vēl nedaudz zemāk. Un šeit ir vieta arī spekulācijām, ka šī varētu būt pēdējā šīs ziemas nedēļa ar tik noturīgu salu. Jo vismaz tās tendences, kas iezīmējas tālāk februārī, un jau arī janvārī mums nav bijušas tādas piecas dienas pēc kārtas ar stabilu salu. Mums uzsalst, uzputina, uzlīst, nokūst, tad uzpūš vēju un atkal temperatūra pazeminās, pēc tam paaugstinās. Tā kā kopumā es teiktu, ka tā bargākā ziemas daļa tomēr drīzāk varētu būt aiz muguras jau. Vēl saistībā ar nedēļas nogales vētrām un mainīgiem laikapstākļiem gribēju vienu fotogrāfiju parādīt no Kurzemes piekrastes, kur, kā jau Gusts minēja, ir krastu nobrukumi. Šis skats ir Kolkā, kas ir kombinācija starp siltu ziemu, jo augsne zeme nav sasalusi, ir liels nokrišņu daudzums, tā ir pārmitra un mīksta. Un lielais vējš, kas paaugstina ūdens līmeni. Un arī ir ziņas saņemtas no Pāvilostas puses, Jūrkalnas puses, kur ir stāvkrasts izteiktāks, arī tur ir notikuši nobrukumi. No vienas puses ļoti dabisks process mūsu Kurzemes piekrastē, bet mazliet žēl, ka Latvija šādās siltās ziemās ar vien saraujas un piekrastē turpina brukt un jūra to paņemt. Domājams, ka klimata pārmaiņa ietekmē šis process jau ir kļuvis mazliet ātrāks un visticamāk arī turpināsies. Tā kā, tā rezumējot, smagākais aiz muguras, bet strauji vieglāk nekļūt. Es domāju, ka tas varbūt pusziem vai tad puspavasaris vai neziem, tas varētu būt vienlīdz smagi, kā tas. No apkuras viedokļa, protams, patīkām. No apkuras viedokļa noteikti, bet autovadītājiem gan jāreidinās, ka man liekas, tik smags decembris un janvāris, ja decembri bija vienkārši ļoti daudz sniega, tad janvārī ļoti mainīgi laikapstākļi. Tas tiešām tieši satiksmei ir bijusi smaga.